Vidzemniekiem jābūt modriem. Pāris dienu laikā zagļi apzaguši vairākas zemnieku saimniecības Limbažu novadā un Skultes pagastā. Saimniekiem tie ir vairāki 10 000 eiro zaudējumi. Valsts policija aicina iedzīvotājus ziņot par aizdomīgām personām savās apkaimēs, jo zagļi iespējams pirms tam potenciālos upurus rūpīgi izpēta. Turpina Miks Kuncevičs. Nu, kur eko kronšēcīgie policis, nu, kronšēcīgi nostīm. Jā. Un otrā pusē, nu, es laidzēju vienkārši salost traktoru. Kārlis Bundulis izrāda, kāds zaudējums zagļu nodarīšana pārstāvētiem uzņēmumam. Zaudējumi mērām vairākos 1000 eiro. Saimnieks tomēr ir pārsteigts, ka garneģi uzdrošinājušies zagt. Klaucam pienu, pienu govs ir un šeit cilvēki ir uz vietas vienmēr, nu, 3-4 cilvēki ir objektā uz vietas un neviens arī no cilvēkiem neko nepamanīja. Pēc tam, kad konstatējām zādzību, izsaucām policiju, skatījāmies video novērošanu arī teritorijā ir un sapratām, ka 12:45 naktī mums no traktora pa nakti apzag vienkārši. Viņš atzīst, ka izskatās, ka zaudējums neatlīdzinās arī apdrošinātājs. Tomēr nākotnē zemnieks plāno daudz nopietnāk aizsardzības ierīkošanu, bet šis nebūtu nav vienīgais zādzību gadījums Vidzemē pēdējo nedēļu laikā. Apkārt cilvēki, darbinieki arī, kas ir kaut kur dzīvo Skultes mužā, kaut kur tajā galā ir apmeklēta arī saimniecība Vidržos, esot tajā naktī bijuši un arī pēc tam Malmierā. Bet tas ir, nu, no cilvēkiem, ko cilvēki runā. Par vairākām zādzībām pēdējā laikā apsprina arī policija, kas ierosinājis kriminālu procesus. Limbažu novadā, Skultes pagastā un Limbažu pagastā tika veikta šīs zādzības. Kopā no 4 traktoriem tika nozagtas globālās pozicionēšanas sistēmas. Vienā gadījumā traktore atradās slēgta angārā, tika izsists sloks un iekļūts angārā, un tad no 3 traktoriem tika nozagta šīs GPS sistēmas, kopējie zaudējumi bija 30 000 eiro. Un otrā gadījumā bija arī slēgtā teritorijā novietots traktors, kur arī zagļi bija iekļuvuši šajā teritorijā un arī tika nozagta gan GPS šī te iekārta, gan arī antena. Kopējie zaudējumi tur bija 5500 eiro. Policija neizslēdz un šobrīd izmeklē, vai zagļi iepriekš rūpīgi plānojuši nelegālās darbības vairākām saimniecībām. Ja viņi brauc un šīs te vietas apsekoja, ja, pirms noziegumu izdarīšanas, tad viņi arī redz, ja tur ir video vai signalizācijas vai kaut kas nelīdzīgs, vai apsardze fiziskā, faktiski apsargs kāds ir, ja. Tas daudzos gadījumos arī attur viņus no šāda noziegumu veikšanas. Policija norāda, ka pēdējā laikā palielinās arī degvielas zādzības skaits no dažādām tehnikām. Tāpat policija aicina iedzīvotājus ziņot par aizdomīgām personām vai mašīnām. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.